Ieklausīsimies vārdos, kas ir viens no lasījumiem šai nedēļai no Jāņa evaņģēlija pirmās nodaļas. Nākamajā dienā Jānis redzēja Jēzu nākam pie viņa un sacēja: Redzi, Dieva jērs, kas nes pasaules grēku. Šis ir tas, par kuru es teicu, pēc manis nāk vīrs, kurš ir pirms manis, jo viņš bija pirmāk nekā es. Un es viņu nepazinu, bet tādēļ es nācu kristīdams ūdenī, lai viņš tiktu atklāts Izraēlam. Un Jānis liecināja: Es skatīju garu, nonākam kā balodi no debesīm un paliekam uz viņu. Es viņu nepazinu, bet tas, kurš mani sūtījis kristīt ūdenī, man sacīja: Uz ko tu redzēsi garu nonākam un paliekam, ir tas, kas kristīs svētajā garā. Es esmu redzējis un liecinājis, ka šis ir Dieva dēls. Nākamajā dienā Jānis atkal stāvēja un arī divi viņa mācekļi. Ieraudzījis Jēzu staigājam, viņš sacēja: Redzi, Dieva jērs! Abi mācekļi dzirdēja viņu tā runājam un sekoja Jēzum. Bet Jēzus apgriezies un ieraudzījis viņus sekojam, tiem jautāja: Ko jūs meklējat? Tie viņam sacēja: Rabi, kur tu mājo? Viņš tiem sacēja: Nāciet un redzēsiet. Tad tie aizgāja un redzēja, kur viņš mājo, un palika to dienu pie viņa. Tas bija ap 10. stundu. Bet Andrejs, Sīmeņa Pētera brālis, viens no tiem diviem, kas Jāni bija dzirdējuši un sekojuši Jēzum, vispirms atrada savu brāli Sīmani un viņam sacēja: Mēs esam atraduši Mesiju. Viņš to aizveda pie Jēzus. Uzlūkojis viņu, Jēzus sacēja: Tu esi Sīmanis Jāņa dēls, tevi saugs Kēfa. Tie ir svēto rakstu vārdi. Dažkārt, kad mēs izdarām kaut ko patiešām muļķīgu, mūsos pamostās vēlēšanās par to pastāstīt citiem. Nu, varbūt tā ir tā pati tieksme, kas kādiem cilvēkiem liek rakstīt memoārus. Nav zināms, kāpēc, bet ja ar mums atgadās, kas smieklīgs vai muļķīgs, pirmā doma ir, kāpēc gan to kāds neuzfilmēja. Piemēram, ja naktī notirpst roka tā, ka tā paliek pilnīgi nejūtīga, un tad mēs pamostamies un sajūtam, ka mums blakus kāds svešs guļ, mēs pārbīstamies un lecam augšā. Cik tas būtu labi, ja kāds to būtu nofilmējis, un tad mēs varētu arī padalīties ar to sociālajos tīklos. Mēs nebaidamies atklāt, ka esam kļūdījušies, ka esam izskatījušies smieklīgi. Tas mums šķiet tā vērts, vai par to pastāstīt citiem, vai to parādīt citiem. Bet citos gadījumos mēs savus kļūdas noliedzam. Noliedzam tās tik ilgi, cik vien ir iespējams. Jo tas taču ir kauns kļūdīties. Kāpēc politiķiem lielākais posts ir, kad viņus nosēdina krēslā, studijā, kaut ko pajautā un tad saka: Labi, paldies, bet tagad paklausīsimies, ko jūs tieši par to teicāt pirms 2 gadiem. Un tad tikai sāks. Es jau toreiz domāju, ka to pašu, ko tagad tikai pateicu citiem vārdiem, es jau toreiz tā nedomāju un tā tālāk. Bet kas tur slikts? Tas, ka tu pirms 2 gadiem domāji tā, taču nenozīmē, ka tev tieši tāpat ir jādomā arī šogad. Tas taču neizriet viens no otra. Kāpēc gan cilvēki nevarētu mainīt savas domas? Taču vairums domā, ka nevarētu gan. Un tāpēc daudz nabaga cilvēku turās pie vienām tām pašām domām visu mūžu un baidās pat padomāt, kur vēl izteikties citādāk. Jo baidās kļūdīties. Baidās sev apkaunot, baidās izgāsties. Jā. Kas gan var būt vēl sliktāks? Kā, piemēram, iziet auditorijas priekšā un nezināt, ko teikt. Pats briesmīgākais mācītāja Murks ir uzkāpt kancelē un konstatēt, ka ātrumā es paņēmu līdz 3 balts lapas. Man reiz tā gadījās bērēs. Dažas minūtes pirms sākuma es konstatēju, ka esmu ielicis dziesmu grāmatā nevis lapu ar uzrunu, bet baltu lapu no abām pusēm paķēris no galda, ne to. Briesmīgi. Tas ir ļaunākais, kas var būt, nezināt tēmu, nespēt pabeigt teikumu
Un ne jau vienmēr tad tev blaks ir valsts prezidents, kurš apliek roka plecu, un arī tad tev ir jābūt jau pa galvām vecam un sirmiem matiem, lai kaut kas tāds notikt un pārējie tā vai tā apvaldētu, ka tu kāp nos no skatuves un apvaldētu nevis tāpēc, ka tu kāp nos, bet tāpēc, ka tu vispār uz skatuves biji. Kā varējām nesen vērot vienas sporta balvas pasniegšanas ceremonijā pirms kādu laiku. Jo mums patīk būt kompetentiem, mums patīk zināt lietas būtību, mums patīk zināt drēbi, zināt, par ko runājam. Ir ļoti šausminoši nonākt, piemēram, situācijā, nu, piemēram, kādas iestādes atklāšanā, aizvietojot kādu augstu baznīcas amatpersonu, kur tev nemaz nav pateikusi, kas tā piestāde vispār tāda ir, un tev pašam arī jaunības trakumā nav ienāca prātā to pajautāt. Labi, ka vēl tad nebija pirmajam jāsaka uzruna, vēlāk jau varēja kaut kā pielāgoties. Tāda tieksme nepastāstīt, kā tu esi kļūdījies, cik tas ir bijis muļķīgi vai smieklīgi. Mūsos mājo ticība un apsolvējums, ka ja mēs zināsim īstajā brīdī visu, ko no mums sagaida, ja mēs zināsim ceļu, kas mums priekšā, ja mēs zināsim, kā iziet no šejienas laukā, no kādas situācijas vai kādas dzīves posma, ja mēs zināsim, kā apsēsties tā, lai varētu atrast pēc iespējas ātrāk durvis, ja mēs to visu zināsim un vienmēr būsim abriņojušies ar pāris rezerves variantiem, zināsim pareizās lietas par teoloģiju, par politiku vai pasaules uzbūvu, tas mums izglābs. Patiesībā mūsu īstā ticība pestīšanai saistās tieši ar to, ja mēs būsim lietas kursā, tad mēs būsim glābti. Jo vairāk tas arī ir ticības lietās, vai ne? Nedod Dievs kaut ko ne tā pateikt, kaut ko sajaukt, ne tā nosaukt, vai par kaut ko sākt čaubīties. Tad ir viss. Luterāņi tic pestīšanai caur ticību. Bet varbūt kādreiz ir tā, ka drīzāk mēs viņi ticam pestīšanai caur precīziem teoloģiskiem formulējumiem, ka mēs zinām. Bet ko mēs šodien dzirdējām evaņģēlijā? Mēs šodien dzirdējām evaņģēliju tekstu, kuru klausoties rod šaubas. Vai tikai visu par visu zinot, mēs nenokļūstam zaudētāju rindās? Vai tikai nav tā, ka mūsu zināšana par to, kas ir un kas nav iespējams, mūsu zināšana par to, ko citi domā un kāds būs mūsu tālākais ceļš, un tālākā dzīve. Mūsu zināšana par to, kas citi cilvēki ir, un kādas ir viņu vērtības, un ko no viņiem var sagaidīt. Un vai arī nav tā, ka tā mūsu pašu pārliecinātība par to, kas esam mēs, uz ko esam spējīgi, varbūt tas viss mūs ved nevis lielākā gaismā, bet gan neceļos un miglā. Un mēs nevis iegūstam, bet zaudējam. Varbūt tieši tas mūs ved projām no Dieva, kad domājam, ka zinām, kas ir Dievs. Un kā viņš atklāja šajā pasaulē, un kur viņš šajā pasaulē ir, un kur viņš nav. Varbūt tieši šī zināšana ir tā, kas ir lielākais šķērslis viņam patiešām mūs sastapt. Jo redziet, šodienas evaņģēlija tekstā, ja pamanījāt, divas reizes Jānis Kristītājs par Jēzu saka, Es viņu nepazinu. Tad, kad ir jautājums par Jēzus identificēšanu par Mesiju un pestītāju, Jānis saka, es viņu nepazinu. Vai tas nav paradoksāli? Kāpēc Jānis Kristu nepazina? Pirms viņš sastapa Jēzu nākam kristīties, Jānim nebija ne nojausmas, ka tas būs Mesija. Ka Mesija būs tāds. Kāpēc? Jānis bija kristījis tik daudz cilvēks Jordānā, un no viņam radās iespēja ieraudzīt Dieva dēvu, Mesiju, Dieva jēru, kurš nes pasaules grēku. Un dzīves ikdienišķo norešu vidū Jānis ieraudzīja cilvēku, kurā iemiesojies Dievs, un kļuva spējīgs redzēt viņā kungu,
un kļuva spējīgs ne tāpēc, ka bija pazinis Mesiju iepriekš, vai bija iztēlojies viņu tieši tādu, kādu to satika. Bet tieši tāpēc viņš viņu redzēja un kļuva spējīgs viņu redzēt, ka viņš iepriekš to nepazina un neko nezināja. Viņam nebija nejausms. Jānis ieraudzīja un pazina nevis tāpēc, ka bija pazinis iepriekš, un viņam jau bija savs priekštats, bet tāpēc, ka nekā no tā nebija. Tieši nezināšana deva iespēju viņam pazīt un atpazīt Dievu Jēzu un savas ikdienas vidū. Viņam nebija nekāda priekštata, vai visi priekštati viņam bija jānoliek malā, un tieši tāpēc, ka viņš tos novika malā, tāpēc Jānis spēja redzēt. Mūsu problēma ir, ka mums ir pārāk daudz šo priekštatu, un mēs pārāk labi visu zinām. Protams, kas attiecās specifiski uz mums šeit sanākušajiem, pārāk daudz visu labi zinām par Dievu, par Jēzu, par to, kāds viņš ir un kādam viņam ir jābūt. Un dažkārt mūsu pārliecības rodas no tā, ka mēs sajaucam novērojumus ar secinājumiem. Mēs sakam, redzi, te ir Dievs. Vai tur ir Dievs? Vai tāds viņš ir? Un, kad cilvēki to klausās, viņiem rodas tāda sajūta, ka mēs zinām, ka mēs esam iepriekš novērojuši. Taču patiesībā visbiežāk mēs no visa, ko zinājām iepriekš, ko bijām iztēlojušies iepriekš, kas mums ienāca prātā šobrīd, tam visam sasvādzoties kopā mēs izdarījām secinājumu. Te ir Dievs. Taču Dievu klātbūtni nevar secināt no iepriekš zināmā. Dievu klātbūtni var vienmēr tikai novērot kā kaut ko jaunu, kā kaut ko nebijušu, kā kaut ko pārsteidzošu. Mums arī garīgajā dzīvē ir jāmācās izšķirt novērojums no secinājumiem. Gan tajā, ko domājam un runājam mēs, gan tajā, ko runā un domā citi. Vai arī bieži vēl mēs sajaucam novērojumus ar atstāstiem. Kāds kaut ko jauni redzējis, piedzīvojis, bet kamēr tas pa klusajiem telefoniem nonāk līdz mums, aina jau pavisam cita. Un tāpēc mēs šķiet, ka tieši tāpēc jaunās derības kanona veidošanas laikā tik svarīgs bija kritērijs, kad veidojās, kuras grāmatas būs jaunā derībā, kuri autori. Kuri evaņģēlī. Tas viens no kritērijiem bija, vai tie, kas raksta, paši ir redzējuši, piedalījušies, vai tikai no citiem dzirdējuši. Patiešām paša redzētais un paša piedzīvotais ir kā svēts, svētie raksti. Jo kā autentisks un īsts, tas arī spēja nest pasaulē kaut ko īstu un autentisku un izraisīt īsts pārmaiņas nevis 100 reizes atgramot patiesību. Vai arī varbūt dažkārt, kad kaut ko zinām, kad kāds mums kaut ko saka. Dažkārt ir svarīgi pajautāt, bet kā tu zini to, par ko tu runā? Kas ir tava avot? Kas ir tava pieredze? Nu, kāda ticamība ir tam, ka piepieši kāds cilvēks paziņo, ka viņš ir visu saprats un tiksim, pasaules, par pasaules politiku visu saprats vai arī visu tagad zina par Dievu? Nu, kā viņš to zina? Kur viņš ir smēlies šīs zināšanas? Un, kad jāsākam šķetināt un skatīties, mēs bieži nonākam pie ļoti nedrošiem avotiem, pārsteidzīgiem vispārinājumiem un sazvērstības teorijām. Jo tad, kad mēs par kaut ko izveidojam galīgu viedokli, vai priekšstatu, mēs pārstājam būt atvērti iepretī jaunai informācijai. Un mūsu dzīve sāk noteikt tas, kam mēs ticam, ko zinām, ko saprotam, un tas vienmēr ir kaut kas samērā relatīvs. Jo uz ko tad mēs paļaujamies bieži savā izpratnē? Uz to, ka tā domā vairākums, vai ka tas saskan ar to, ko es zināju par to iepriekš, vai ka visur to atkārto? Nevienmēr patiesi ir tas, ko domā vairākums. Nevienmēr patiesi ir tas, kas mums tiek atkārtots uz katru stūru. Nevienmēr tas tā ir. Ir tīpaši mūsu laikā. Patiesi ir ne tikai tas,
kas saskan ar mūsu iepriekšējo pieredzi, bet nerad taisnu otrādi. Tas, ko mēs redzam šodien evaņģēlija tekstā, patiesi ir tieši tas, kas nesaskan. Jo, ja Jānis būtu kristījis Jordānā, pilnīgā pārliecībā par to, ka viņš zina, kā lietas notiek, kā tām būtu jānotiek, kāds izskatās Mesī, viņš totāli pavaist Jēzus garām. Viņš tā arī nesaprast, ka Jēzus ir Kristus. Un varbūt dažkārt tieši tāpat mēs Jēzu tā pavaižam garām savā dzīvē. Vai arī to, ko viņš mums grib rādīt. Vai arī to ceļu, kurā viņš mums grib vest. Jēzus tiem sacīja, nāciet un redzēsiet. Tad tie aizgāja un redzēja. Vai mēs gribam redzēt patiesu, ko jaunu? Saprast. Vai mēs gribam iet ceļā, kuru mēs nepazīstam? Vai mēs esam spējīgi uzdrošināties doties tajā, ko mēs nesaprotam? Doties tajā, ko mēs nezinām? Doties tajā, par ko mēs nezinām, kā mēs tur no turienes iziesim laukā? Kur mēs tur atradīsim? Durvis, logus? Kas tur būs? Vai mēs to gribam? Vai arī mēs tikai samierināmies ar to, ko un kā ir redzējuši citi? Mēs esam dzirdējuši daudzu citu stāstus par to, kā lietas notiek. Kāds ir Dievs un kāds ir cilvēks, bet vai mēs gribam rakstīt arī paši savu stāstu katrs? Pēdējā gada laikā man ir bijusi sajūta, ka tik daudz laika ir bezjēdzīgi jāpavada vai atspēkot dažādas nepatiesības, muļķības, aplamības, izdomājumus. Taču izrādās, ka kaut ko atspēkojot, kaut ko noliedzot, kaut ko skaidrojot, ka tas tā nav, mēs joprojām palīdzam šīm aplamībām dzīvot. Tā vietā varbūt mums ir jāstāsta savs stāsts, kam ticam un uzticamies mēs. Kāds mans kolēģis, mācītājs, mēģina norādīt uz daudzām aplamībām, kas tiek sacīts, piemēram, Kristīgajā radio. Viņa Facebookā ievikto izvilkumu no kādas pārraides paskatījos šobrīd jau ir noskatījušies 2100 cilvēku. Un neviens nezina, ko šie cilvēki sadzirdēja, saprat, ieraudzīja, bet noskatījušies ir un aplamības dzīvo. Jo nereti pretargumenti mēs darboties pretēji. Un, ja kāds mīts tiek bieži atkārtots, tas rada ticamību. Tāpēc varbūt tā vietā, lai atspēkot kādu nepatiesu stāstu, patiešām ir labāk radīt pašiem savu alternatīvo stāstu, pēc iespējas skaidrāk, precīzāk un vienkāršāk. Un par to šajā laikmetā jādomā arvien vairāk un vairāk. Jo ziņa, ka es redzēju to un to, un tas ir tas un tas, tā jau aiziet plašumā ātri. Savukārt nākamās dienas ziņa, ka es tomēr to neredzēju, un tas, ko redzēju, tomēr nav tas un tas. Tā vairs nevien neinteresē, jo visi jau tic pirmajam viedoklim. Un mēs turpinam būt aklu. Taču tieši baznīca ir tā, kas veidojās to cilvēku pieredzē, kas reiz bija akli, bet tagad kļuvuši redzīgi. Un varbūt tieši tāpēc baznīcā ir kāda ļoti īpaša misija un kāds uzdevums. Šajā laikmetā. Es ticu, ka tas tā varētu būt. Baznīca Elvaģi ir pārstāvējusi patiesību tādā veidā, ka tā ir bijusi eksperta patiesības jautājumos. Mēs zinām, kā ir. Un tāpēc arī bieži, ja esiet pamanījuši pavisam citos ar garīgumu nesaistītos jautājumos, jautā baznīcas viedoku. Droši paliek nedroši, varbūt baznīca zina. Mēs vienmēr atrodamies zem tādas spiedienas zināt, komentēt, būt ar viedoklu. Un tas nav slikti. Tas ir labi. Taču varbūt ir jāuzdrošinās arī nezināt. Varbūt ir jāuzdrošinās arī kļūdīties. Varbūt mēs neviens vēl nezinām. Proti, mēs drīzāk esam kopā ar Jānu Kristītāju vai nu pat aicinātajiem mācekļiem, kuriem nebija skaidrs, kur Jēzus mājo. Viņi nebaidījās nezināt. Viņi nekaunējās jautāt. Viņi nekaunējās nezināt. Viņi nekaunējās, kā ir akva. Viņi necentās
no sava akvumā nejauši savāktajām informācijas un pieredzes drumsvām kaut kā sameistrot kaut kādu zeltu teļu, par ko kam ticēt un par ko visu zināt. Viņi to necentās darīt. Viņi nebaidījās nezināt. Un arī Jēzus ieraudzījis, ka tie divi iet viņam līdz nevis priekā berzē rokas, bet jautāja, ko jūs meklējat? Bieži mēs šos vārdus uztveram kā tādu ievulgumu, kā tādu ieinteresētu jautājumu, bet varbūt šie vārdi ir inkriminācija, apsūdzība. Ko jūs te meklējat? Pēc kā jūs te nākat? Ko jūs par esiet gatavi redzēt? Par ko jūs esat gatavi pārliecināties? Vai jūs par esiet gatavi kaut ko jaunu atrast? Tas ir tāda, kā Jēzus teikt, aizmirstiet visu, ko jūs meklējāt līdz šim, un sākiet redzēt to, kas patiesi ir īsts. Jo te, manā ceļā, ir daudzkārt vairāk, ko redzēt, ne tikai tas, ko jūs meklējat. Katrā no mums ir daudzkārt vairāk, nekā tikai tas, ko mēs meklējam. Katrā mūsu iedainiekā ir daudz kas vairāk, nekā tikai tas, ko meklējam. Katrā cilvēka kopienā ir daudz kas vairāk, nekā tikai tas, ko meklējam. Un katrā kultūrā, katrā reliģijā un arī mūsos pašos tā ir. Un būt patiesam nozīmē pārstāt meklēt apstiprinājumus tam, kam es ticu un ko ziņu šobrīd. Un sākt redzēt pasauli un citus Dieva acīm. Tā Dieva acīm, kurš mīl visu, arī to, kas nav labs. Jēzus atņem pasaulē grēku meklēt, kā visu redzēt ar nepilnīgu cilvēku acīm. Tā vietā sākt meklēt, kā redzēt Dieva acīm. Un tas līdzteks visam citam nozīmē skatīties redzīgām acīm, dzirdīgām ausīm, domājošu, izvērtējošu un kritisku prātu. Ierobežot un atturēties tikai meklēt apliecinājumus manai tagadējai zināšanai un izpratnei, atturēties ņemt par pilnu visu, kam tic pārējie vai kas tiek atkārtots atkal un atkal, tā vietā atveroties tam, par ko Jēzus saka, nāciet un redzēsiet. Un mēs vasam, tad tie aizgāja un redzēja. Arī ar mums tas ir iespējams, ja vien uzticamies, ka tieši tas, ko nepazīstam, un par ko mums nav ne jausmas, būs tas īstais un varbūt arī vienīgais, kas patiesi mūs spējas mainīt un palīdzēs mums augt.